Nu, ka es tā. Aizie palīgā. Jā. Vai tu tiešām esi nokat, ka ir grīt? Tev. Mums nav. Ir gan. Ir gan. Ir gan. Nu, ne. Burnu pašu šeit. Nu, dod, šeit jau tāks. Nu, ka. Lielai. Baigās, baigās. Baigās, baigās. Nu, jā. Baigās. Tas ar trīsgadnieks, ne, kaut kur? Jā. Vecene vai nav? Upe nav sagriezt, nav sakļos tas. Laikam